Zigmundam Arlovskim interesi izzināt dabu un tajā notiekošo radusies jau bērnībā. Pēc vidusskolas pabeigšanas viņš devās studēt uz Lielbritāniju un Šveici augu un mikrobu mijiedarbību. Veicot pētījumus, viņš atklājis, ka augi atpazīst kukaiņu olas un spēj par to pārsūtīt ziņas citiem augiem. Tagad Zigmunds ir atgriezies Latvijā un sācis pētīt pazemes sēņu internetu. Zem mūsu kājām būtībā ir pazemes sēņu tīkls, kas savieno augas savā starpā kopā. Un tas ir attēlots šeit, šajās te, šo te gaišāko krāsu. Un ja mēs paskatītos mikroskopā, šis sīkls sastāv no kabeļiem. Bioloģiskām struktūrām šis ir sēņu hifu pavediens. Un caur šo te pavedienu iespējams var ceļot informāciju no viena auga uz otru. Un tas mūsu uzdevums ir saprast, kas tā ir par informāciju un vai viņi ir nozīmīgi augiem. Pētījumi iepriekš rādījuši, ka 90% pasaules augu savā starpā ir saistīti ar mikrozu sēņu tīklu, kas palīdz augiem uzsūkt ūdeni un barības vielas. Zigmundi interesē, vai šim pazemes sēņu tīklam ir plašāka nozīme, proti vai tos augi izmanto kā ķīmisko valodu savai saziņai. Lai to paveiktu, viņš izveidojas burkānu sakņu tīklu ar mikorīzu. Tiek eksperimentēts arī ar maziem kociņiem, apsēm un bērziem, medikāgo augiem. Mēs šos augus savienojam ar sēni kopā, tad mērķiecīgi pievienojam šo te mikorizu sēni, kas viņus kolonizē un izveido tīklu starp viņiem. Un mēs varam vienam augam kaut ko nodarīt, viņu pakļaut stresam, tā teikt, savainot mehāniskam, pakļaut mehāniskam stresam vai arī pievienot kādas imunitātes izraisītājs. Un ko mēs darām tālāk? Pēc kaut kāda brīža mēs varam paņemt paraugus no šī kaimiņu auga, kas atrodas blakus un ir saslēgts ar šo pirmo augu vienā tīklā. Un mēs varam nomērīt dažādu gēnu aktivitātes izmaiņas tajā saņēmēja augā. Vēl viena eksperimenta daļa paredz vienam no augiem pievienot kādu dabā sastopamu kaitīgu sēnu un skatīties, vai tā aug vairāk vai mazāk, ja signāls par to ir pienācis vai nav, un vai augi šādā veidā jau laicīgi var aktivizēt aizsargu reakciju. Pirmie dati ir parādījuši, ka šādas te burkāna saknīšu sistēmas, ja patiesībā šis te saknīti, kas ir savienota ar signālu sūtītāju augu, spēj stiprāk reaģēt uz šiem kairinājumiem un aktivē savas aizsargu reakcijas stiprāk nekā tā, ka šādas signālas nav saņēmusi. Ja izdosies pierādīt, ka augi caur pazemes sēņu tīklu spēj nosūtīt viens otram signālus, tas nākotnē varētu būt milzīgs iegums kultūra augu un ekonomiski nozīmīgu koku augu audzētājiem. Ja šī te augu signāla apmaiņa notiek un viņi ir būtiski saņēmēja augam, tad mēs varam domāt, kā augus jau sagatavot, lai viņi veiksmīgāk signalizētu. Vai viņiem ir nepieciešams pievadīt šo sēni klāt, kad mēs augus stādam, tā teikt augu probiotiķi, kas augus, teiksim, varētu potenciāli nākotnē brīdināt labāk, aizsargāt, vai arī mēs varam pētīt, kuri augi ir tie potentākie signāli devēji, un tad šos augus ielikt starp kultūra augiem, kā tādus palīga augus. Vēl viens potenciālais ceļš ir ģenētiskā inženierija, kas šādā veidā ļautu veidot pret kaitēkļiem noturīgākas kultūra augu šķirnes. Zigmunda un viņa kolēģi pētījums ilgs vēl 3 gadus. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.